Šīs ir pieci. Domā, tā tad klausies. 5 LV domnīca. Un turpinājumā, kā parasti, mediju punks mums ar nētajiem jautājumiem, tātad, kas mums šodien, mediju punk, ir dienas kārtībā, ēdienkartē? Nu, pirmkārt, jau es pats kā mediju punks, es domāju, tas ir kaut kas neatkārtojams. Ar to nepietiek. Ar to, protams, nepietiek, jo es viens nevarētu gluži uzdot šīs minūtes. Uzdot savu nētas jautājumus. Oi, tas būtu kaut kas šausmīgi šizofrēnisks. Kādreiz varbūt to varētu 1. Aprīlī varbūt pamēģināt, bet mums ir viesos cilvēks no laikraksta, kuram tur tie nosaukumi ir mainījušies, bet pēdējā laikā, nu jau cik gadus tas saucas, neatkarīgā rīta avīze un Bens Latkovskis, kurš regulāri tur piedalās, slējās un arī internetā ar saviem komentāru rakstiem, dažādi vērtētiem, bet, nu, lasa cilvēki. Sveiks, Ben! Labdien! Sveicināti! Klausies, man tev pirmais jautājums tās, nu kā tu nonāc līdz darbam konkrēti šajā avīzē? Nu, tai taču tāda interesanta slava ir, nu sākot ar to, ka tā esot kā oligarhu avīze. Kā tu nonāci līdz šīm slijām? Nu, teiksim, ja mēs runājam tieši par darbu komentētāju grupā, tad es nonācu šajā izdevumā, jo šis izdevums man bija faktiski ideoloģiski vistuvākais. Kas būtu tā par ideoloģiju, kas tev ir tuva? Kā tu to definētu pats varbūt? Viņa ir kaut kur arī lasāma, avīze uzrakstīta, ka ir ideoloģija X. Bet pamat komponentes, teiksim, ja tu nosauktu. Nezinu, labējie, kreisie, centriskie, nacionālie. Es teikšu tā, pirmkārtam šajā avīzē es varu izpausties, es varu rakstīt. Nu, var teikt, ko es gribu. Nu jā, tas tev arī tavā Twitter, tā sauktē biogrāfija, ir rakstīts NRA izdevums, kurā varu brīvi izpausties, cenšos būt objektīvs un taisnīgs. Tur tiešām var brīvi tā rakstīt, ja tev neviens tur ar sarkano pilspavu necenzē. Man neviens nekad nav cenzējis, un pat varētu teikt, pat otrādi, var teikt, pilnīgi. Es esmu pilnīgi brīvs, un man neviens nekad nav cenzējis, un pat komats, var teikt. Nē, nu, komats es pieļauju, ka korektūru šad tad izlabo, bet, nu, teiksim, tekstā ir ļoti reti, kad tiek izdarīts, varbūt kāds stilistisks, ļoti reti. Nu, tas ir par tekstu, bet par tematiem, piemēram, tev nav tā, ka redaktors pienāk uzraksti, klausies par šito, un tur paskaties uz tiem un tiem aspektiem, un vispār tie tur no vienotības. Ja, nu, kā jau parasti mēs rakstām, viņi tur ir nelieši, ja, un tu saproti, nu, Lembergs, ja, tur ir labākā gaismā jāparāda. Jā. Ne? Ne? Nav šitā? Tik viens, kas, es domāju, kas pazīst Ani Daukšu, ir, manuprāt, viņi varētu droši pretendēt uz demokrātiskā kā redaktoru titulu Latvijā. Man ir grūti iedomāties vēl demokrātiskā, faktiski pat varbūt, es nezinu, varbūt, ka ir nepieciešams avīzē, varbūt kaut kāds stingrāk, bet man kā tu strādājošam pilnībā apmierina šāds demokrātisks vadības stils. Es nezinu, kā tas ietilpst kopējā avīzes stratēģijā, bet man kā darbiniekam pilnībā apmierina šis demokrātiskais stils. Nu, tas tā kā saprotams, tu tur jūties brīvi, tu tur jūties tā kā zivs ūdenī, to mēs sapratām, bet ja mēs tomēr par šo nostāju redakcionālo, es atradu redzīt tādu komentāru, ko bija kopējis. Portālā politika 2011. Gadā tas Ivars Āboliņš ar tavu atļauju, it kā esot tur komentārus. Ja? Lūk, pie viena rakstiņa autore Rožakalne, bet tu tur raksti tā. Vispār tās runas par neatkarīgajiem un atkarīgajiem medijiem ir viens liels Latvijas, atvainojas par franču valodu, bullshits. Visā pasaulē katram medijiem ir sava nostāja. Katrs žurnālists iet strādāt uz to izdevumu, kas sakrīt ar viņa pārliecību. Bet kaut un tiešām to nostāju tu nevari kaut kā trīs vārdos kaut to nodefinēt. Kas tā ir tā nostāja, kurai tu piekrīti? Demokrātija mums visiem patīk. Mēs, nu, tomēr vairāk nekā puse ejam balsot vēlēšanās. Es pateikšu, no? es to redzu. Es balstos uz saprātīgu politiku. Saprātīgu politiku. Un viena no personām, kas, nu, tā izskatās tavā pārliecībā, kas šo politiku varētu izpaust, tad būtu Lembergs. Tajā pašā īsajā komentāriņā tu raksti tā. Ja es uzskatu, ka Lembergs ir Latvijā labākais menedžeris, kurš valsti varētu izvilkt, tad tā arī uzskatu. Tā tu uzskati? Es uzskatu, ka Lembergs tiešām ir viens no labākajiem Latvijas menedžeriem.
es par, teiksim, vai viņš ir labākais politiķis. Nu, tur vēl varētu strīdēties, bet teiksim, ka mēs, ja mēs runājam par menedžeru līmeni, tad es domāju, ekonomika, ja? Tad finanses. Es domāju, nevis ekonomika un finanses, bet tieši vadība. Vadība. Teiksim, cilvēks, lai viņš kaut ko, teiksim, vadītājiem ir jābūt talantam. Nu, mēs teik, ka pieņemsim, man nav vadītāja talants. Nu, mēs varam piekrist, ka Putinam un Lukašenko vadītāja talants, teiksim, ir, bet tas kā viņi to izmanto, droši vien, ka nav īsti forši. Teiksim tā, kā mēs, es teikšu tā, vai Putinam ir vadītāja talants, es diezgan stipru sāku šaubīties. Tagad pēdējo notikumu iespaidā. Pēdējo, respektīvi, vai viņš... Teiksim, tas, ka viņš ir bijis, piemēram, tas pats Putins, viņš jau ir bijis tikai čekis, viņš nekad nav bijis, teiksim, nekādu saimniecisko darbību viņš nav veicis, viņš jau ekonomiku viņu neinteresē, kā Krievija attīstās viņu neinteresē, viņš tur kaut ko ķimerē, tīri politiski, tā kā Puķinu par kaut kādu menedžeru izcilis noteikti negribētu dēvēt. Tur viņam ir vesela virkni citi kaut kādi, bet tos jau viņš viss ir atmetis, sākot ar pūdrinu un tā tālāk. Bet atgriežoties pie Lemberga, nu labs menedžeris, vadītājs, var strīdēties par to, bet nu tas no tevis izskanēja, viņš tā kā nemenedžē to jūsu avīzes gadījumā, nu tādas runas klīst, ka viņš tur esot tas patiesais īpašnieks un labuma guvējs un tamlīdzīgas definīcijas. Runas, protams, klīst var visdažādāk. Nu versijas ir. Versijas, jā, nu es katrā ziņā Tie mēli? Es taču nezinu, kā es varu zināt. Nē, es viņas redzēju, tas ir, nu, teiksim... Nu, Lembergu mēs esam redzējuši. Lembergu mēs es esmu redzējis, bet ne redakcijā. Nav bijis redakcijā, ne reizi. Es nu, pak uz intervijām ir bijis, bet... Nē, viņš nekad uz redakcijā, viņš nav redzējis. Nu, varētu tikties ārpus redakcijas, bet, teiksim, red kolēģija jūsu satiekas ar Lembergu kādu reizīti, varbūt? Kāda red kolēģija? Nu, teiksim, tu, Anita Daugšte, Avotiņš. Tikai intervijās, tikai tiešām. Es, piemēram, esmu ticies tagad, ar, man bija intervija pirms jaunā gada. Mēs satikāmies viesnīcā Latvijā. Un tur bija tāda interesanta epizode, beidzās interviju un saskrēja cilvēki, gribēja fotografēties ar Lemberg, tur meitenes un tā tālāk. Tur diezgan kuriostas tā izskatījā. Tātad, nu tādas privātās saiknes tiešām nav? Protams. To tu vari apstiprināt. Bez šaupam, pilnīgi izslēgts. Es domāju, ka Lemberg zinot šīs, kā teikt, ka aizdoms pat, ja viņš tur būk, viņš nekad, vienmēr sakot, viņš naktī pamodināts pateikt, kad viņam... Bet varbūt viņš ir... Gadījumā pat, nu, es domāju, ka nu, viņš tik ļoti distancējās no tās avīzes, kad... Bet varbūt viņš runā ar, nu, tiem formālajiem īpašniekiem, ar mēdīju namu. Varbūt viņš runā ar viņiem, bet viņš, tie jau arī ar mani nerunā. Ar mums redakcijā, ar viņu, teiksim, ne ar Elitu Veidemanu, ne ar Viktoru Avotiņu, es nezinu, varbūt Jūra Paider runā, man tādas ziņas nav. Nu, vismaz tātad, tu vari apstiprināt, ar tevi Lembergs nerunā par tavu rakstu saturu? Protams. Pilnīgi izslēgts. Arī komentāru veidā tev nav tur kaut kāda ēpasta vai vēstulis? Nu, kur, smējies. Nekas uz to pusi. Ne uz to pusi. Teiksim, pat arī Anita. Nekad neko viņi nesaka. Pat, teiksim, vat uzrakst par to vai to. Tu atnāc pie viņas ar piedāvājumu? Protams. Viņi pat, nu, teiksim, ir mums grafiks, kad ir kam jāuzrakst un viss. Un tie ir savas temats. Ko nu pats izdomā naktī, to tu arī rakst. Bet tā pamat nostāja, nu, būsim godīgi, teiksim, ja tā lielās kāda, līnijās redakcijas. Kāda var būt pamat nostāja? Teiksim, pret vienotību, jūs tik esat. Kāda var būt pamat nostāja redakcijā, ja vienā kabinetā sēž Paiders un Beidema? Nu, kāda var būt tur, teiksim, un vienam orientācija, teiksim, Beidemam, es domāju, visticamāk balso par Nacionālo apvienību. Par ko balso, tas varētu būt ļoti ticami, jā. Par ko balso Paiders, es nezinu, bet noteikti ne pa Nacionālo apvienību. Un te ir vēl tāda interesanta niansa. Bet teiksim, tā pozīcija pret vienotību ir visnotaļ vienota. Un, teiksim, arī visnotaļ, tur, varbūt, teiksim, pret gejiem, pret Briseli, kur tās līnijas nu, piemēram, ir tās diezgan vienotas. Pirmam kārtām, pret gejiem noteikti nav vienot. Es nezinu, kurš ir pret gejiem. Pret Briseli noteikti nav nekādas pozīcijas. Es pats esmu vien tās reizes bijis Briselē un vienmēr pa Briseli tikai visu to labāko
par ko es nezinu, kur tādu. Es pieļauju, ka daudz cilvēku nav, vispār ne, vienkārši nav lasījuši, un tad pieņem kaut kādas tādas, viņi jau tur pret gejiem, pret Briseli, kaut kādas muļķības pilnīgi, tīrās aplamīt. Nu, katrā ziņā var pameklēt, ja tu pameklētu kādu rakstu, diez vai tu atrast. Nu, katrā ziņā es nekad neesmu rakstījis ne pret gejiem, ne pret Briseli. Nu, to izdara citi, bet tu jau nerakstu arī par. Paga, kurš tad? Kurš tu esi uzrakstījis vienu rakstu tādu aktīvu par Pride, visiem jāpiedalās un tam līdzīgi. Protams, te ir tā pozīcija, ka mēs esam neitrāli. Mēs neesam par. Jā. Par tiešām to arī neatradīs. Tāda interesanta neutralitātes definīcija. Ja palasa, ko veidi man rakstu par tiem pašiem gejiem un praidu, tur nav neutralitāte. Nu, teiksim, pilnīgi pareizi veidi manai ir, teiksim, savs, bet tur jau tā lieta, ka mums ir 7 komentētāji un katram ir sava pozīcija. Un neviens, un šīs pozīcijas netiek kaut kādīgi, ot, tagad mēs te samontēsim kopā, tā kā savā laikā bija diena, kur bija ļoti mērtiecīga kaut kāda noteikta pozīcija, ko turēja sarmīt LRT un nekādas novīras. Mums viss ļoti mierīgi. Labi, par sarmīt LRT, ceru viņu arī kādreiz redzēt šajā studijā. Klau, sociālajā tīklī, tāda jauna svaiga lieta, joprojām medijos, tu esi viens no tiem, kurš tos lieto, runājam par to, kas tev tur biogrāfijā rakstīs, tu tur arī norādi, ka, lūk, cenšos būt objektīvs un taisnīgs. Nu, paskatoties, ko tu tur raksti, zini, man tas viens jautājums radās. Tev tur figurē tāda nešpatnā Nellī. Kas tā tāda varētu būt? Nu, tā ir Nellī Ločma. Ar ko viņa varētu būt nešpatnā? Nu, tāpēc, ka viņa nemitīgi, kā teikt, katru dienu, kad viņai kaut kas, teiksim, nepatīk sabiedriskajā televīzijā, kaut kāds personāžs viņu uzreiz. Nu, viņa kritizē. Ko tur? Viņai nepatīk. Piedošana, viņa kritizē. Ko vispār tas tiek uzaicināts? Televīzijā sabrīsot, kāpēc viņam tiek dots vārds. Nu, šī šāda neiecietība man personiski pilnīgi nepieņem. Es to sauktu par mediju kritiku. Paga, mediju kritiku par to, kāpēc šis cilvēks tiek... Tieši tā. Nu, es nezinu, es domāju, var kritizēt viņu uzskats, ja viņš pateic kaut ko nepareiz, bet ne jau tāpēc, ka viņš tieši par to, ka viņš ir viņš, viņu nedrīkst aicināt. Nu, savukārt, tu pats tieši tajā pašā Twitterī arī reizi par reizi sūdzies nu, par tādiem kā ierobežojumiem vārdu un preses brīvībai. Lūk, viens tvīts besī šī pseidoliberālo aprindu vēlme aizbāst citādi domājošiem mutes un nedot iespēju izteikt atšķirīgas viedokļus. Klausies, nu, Satversmē 100. Pāns. Viss darbojas, vai te kāds kaut ko aizliedz izpaust? Ko? Es tev kā žurnālistam. Nē, tieši šīs, kā teikt, šie aicinājumi aizliet, nedot vārdu, ir man besī. Vai tā nav redakcionāla izvēle? Tā tomēr ir tā lieta, kur ir kāds jāatlasa. Pilnīgi, nevar visus no ielas aicināt, vai ne? Pareizi sabiedriskajā medijā, tāpēc tas ir sabiedriskais medijs, lai visu šo spektru aptvērt. Visu. Piemēram, arī rasistus, homofobus, piedošanu. Putinistus. Piedošanu. Tas arī ir. Mūsu sabiedrībā, piemēram, ir ļoti daudz cilvēku, ir piekritīs, kuri aizstāv to, ko pašlaik dara Krievija. Gan Ukrainā, gan arī pret Latvijas valsti. Tad viņiem arī ir jādod vārds? Būtībā jā. Protams. Un ko ar viņiem darīt? Jo ar viņiem jau bieži vien nevar pat diskutēt, jo viņiem teiksim, nav argumentu. Nē, nu kāpēc? Teiksim, TV 7 pārraidē pie Grigorjeva. Regulāri ir no vienas puses un no otras puses. Tur kaut kāds krievs tur uzstājās. Es nezinu, neatceros viņu uzvārdu. Nu redzi, tad jau viņi tur ir televīzija. Bet viņi ir, kārtībā. Bet tur jau tā lieta, ka es jau esmu par to, lai visiem tik dot vārdu, bet Nellī ir pret to. Nu, bet klausies, bet viņai taču arī ir vārda brīvība pateikt, ka man šīs šķiet okei. Okay. Viņa jau nesaka aizliegt. Vai ne? Aizliegt. Jā. Tu tā kā nevar. Bet viņa pauša savu iedokli, ka tas saku, nav smuki. Ka man besī. Es nesaku, ka viņai nedrīkst dot vārdu. Man vienkārši kaitina tādu cilvēku. Nu jā, bet runājot par to, nu jā, redz, bet tu raksti, ka tev aizbāžot tā kā muti. Es tev gribētu es pateikt. Es neteicu, ka man aizbāž muti. Es teicu, ka gribētu, ka Nellija un viņas tā branža gribētu aizbāst muti. Gribētu, lai tikai runā tie, kuri atbalsta viņu viedokli. Nu, no viņu puses atkal izskan pilnīgi pretējies jūsu virzienā, bet klau, es tev gribētu pateikt. Es nekad neesmu teicis, lai kādam aizbāst muti, bet viņi, nemitīgi, viņi saka, ko tā nenerāturs vispār belēlpo. Es nekad neesmu teicis, ka irsts ir jātaisīt. Nu, ciet jau nē, bet mūsu, ko viņi teikt, raksta savās lejās? Attiecības nav simetriski.
Bet viņu neiecietība nav salīdzināma ar absolūto toleranci, kādu demonstrēju es un izdāmas, kur es pārstāvu. Kurā mierīgi, kur mierīgi var sadzīvot Paiders, Veideman. Un arī geji. Vai jums redakcijā ir kāds gejs? Es taču nezinu. Kā bet vai vajadzētu? Nu, teiksim, mēs runājam par visu plašo spektru. Ja? Es domāju, būtu pareizi, ka nē, jābūt ir kādam. Nē, kāpēc? Vienkārši tad jūs neesat pilnvērtīgs mēdījis, jūs neatspoguļojat visu sabiedrību. Pagad, tu tagad tā. Jā. Nē, nu, man ir jautājums tev, vai tu domā, ka vai tur ir kāds gejs, un ja nav, vai vajadzētu? Nu, teiksim, tad varētu būt tā, ka veidi man raksta tādus kritiskus rakstus, un tad, teiksim, šis gejs varētu uzrakstīt no kritiskus rakstus par to, ko raksta veidi man. Tas būtu baigi skaisti, ne tāda iekšējā diskusija. Jo tu saki, jums esot neitralitāte. Šajā jautājumā, manuprāt, tur tā neitralitāte, nu tāda. Tad geji jums nav? Es nezinu. Labi, bet runājot par, tieksim, vārda brīvības apspiešanu, nu vai kaut kādām tendencēm, ir tāda lapa, saucas Tautas tribunāls, viņi tur asi vēršās pret tevi, es nocitēšu. Šis bērnis pilnībā aizstāv Latvijas kapračus, tādus murgus pat Staļins apskaustu, šis žurnālists ir deģenerātu etalons, un tālāk, ko viņi raksta, klausies, tur pievērš uzmanību. Čekas skribents Bens Latkovskis. Pēc tiesiskuma atjaunošanas Latvijā tiks tiesāts par sadarbību ar Krievijas drošības iestādēm un piederību KGB slepkava iestādei arī par sabiedrības maldināšanu un cenzūru. Šī tā tevi absurds. Tu uzmanēsi. Tautas tribunāls. Viņas esi par Tautas tribunālu. Tu šito esi lasījis. Ļoti ātri var atrast. Nē, nu, internetā. Teiksim tā. Man ir godīgi runājot ļoti žēl, kad, teiksim, tāds būtībā nopietns cilvēks kā tu, šo būtībā psihiski slimo cilvēku Linardu Grantiņu vispār izvēl cārā, citē, viņi, kā teikt, gandrīz vai popularizē. Kam tas vajadzīgs? Nu tāds internetā ir vienkārši meklējot uz to vārdu nu, parādās. Internetā ir ļoti daudz visādi murgi. Un ja mēs tagad katru murgu vilksim ārā un viņu, ar viņu operēsim, nu es nezinu. Nu, es saku, jāuzmanās no šādiem cilvēkiem, vai ne? Nu, viņš par laimi dzīvo Vācijā, kā mēs zinām, ka viņš, es viņu ļoti labi atceros vēl no atmodas laikiem, viņš bija Helsinku grupas dalībnieks. Toreiz viņš varbūt nebija tik traks, bet klausies, viena cilvēka grupa, kuru jūsu izdevums regulāri mēdz kritizēt, ir tā saukties Sorosīti. Arī tavos rakstos parādās. Kas tie tādi būtu? Ir Sorosīti, ir Sorosisti, reizēm ir Sorosīdi, man pilnīgi ir sajūtas. Kas tie ir par cilvēkiem? Es pats esmu saņēmis naudu, kas ir, nu, noteiksim, Sorosi fonda, tad es arī būtu tā kā Sorosīts vai kā? Īstu definīciju, nu iedot, lai jūs regulāri parādās vienkārši termins jūsu avīzē un portālā pēc paskaidrojuma. Sorosīti ir progresīvākā cilvēks daļa. Cilvēki, kas vēlas attīstīt sabiedrību, viņu, teiksim, mainīt, varbūt... Nu tas jau ir labi, bet kāpēc jums lamāt? Labi. Kāpēc kritizēt? Tāpēc, ka dažkārt šie sabiedrības mainītāji un... aizraujās, bišķi atraujās no realitātes. Bet kāpēc Sorosīti? Kādā sakarībā tur Soros? Tāpēc, ka Latvijā tas tāds varbūt iebazājies neveiksmīgs apzīvējums. Vienkārši tā vēsturiski šai cilvēku būtībā tie varētu teikt jaunie kreisie liberāli. Viņi esot kreisie, viņi jau viena daļa nolieks, viņi teiks, viņi labējie. Viņi kaut ko var noliekt, bet būtībā jau faktiski viņi jau ir, es saku, progresīvi cilvēki. Būtībā viņš pirmais tāds Sorosīcijs, varbūt, var teikt, bija Sokrāts savā laikā. Nē, bet runājot par Latviju, lika izdzert indes kausu. Nu, tas bija toreiz, bet runājot par to, kas ir tagad, tev pat 2. martā ir raksts, kurā tu lieto šo, kā pats saki, neveiksmīgo terminu, es kāpēc? Es iekavās, lai būtu saprotams, jo tā kā viņš ir cilvēkiem, šis sugas vārds tā kā ir iegājies, es viņu iekavās ieliku, lai būtu, tur, ja kontekstā tu paņemsi. Nu, tur ir par prezidentu Bērziņu, ka lūk, Bērziņš ar savu patstāvību, šai grupai ir nevēlams, un prezidenta vājās oratora dotības, tai dod lielas priekšrocības viņa diskreditācijai. Jā, tā arī ir. Tā ir? Nu, protams. Prezidents ir labs un Sorosīti slikti. Prezidents ir ļoti, manā uzturē, ļoti normāls, labs, patstāvīgs, bet tas, ka viņam ir problēmas ar runas dotībām, viņu faktiski
visticamāk tomēr noņems no trases. Jo šobrīd nav pieprasījums pēc tāda kā viņš. Bet, klaut, tu gadījumā neesi lembergists? Tā nevarētu teikt? Nu, diez vai. Nu, ja mēs lietojam nosaukumu Sorosīti, tad varētu būt lembergisti vai lembergīti. Nē, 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 kāds tur saka ar Sorosītiem un lembergisti? Nē, ne jau sakars, bet nu, pretpols. Nē, nu, ne uz to pusi. Lembergisti vispār nav tādi jēdzieni. Bet viņu varētu ieviest, es tagad ierosinu publiski. Nu, tad ievies, nu, paskatīsimies, kā tev iznāks. Nu, katrā ziņā es gribētu redzēt tos Lemberg dziešus, kā tu saki, pēc būtības. Nu kā, ekur man viens studijā ir, tu taču atbalstot Lembergu kā labu menedžeri jā, valsts līmenī. Nu, es atbalstu viņu kā menedžeri, bet es pārreiz saku, es nesaku, kad es, kā teikt, viņu uzskatu par izcilu politiku. Mm. Bet, nu, teiksim, noslēdzot vēl par šiem Sorosistiem, Sorosīdiem, nu, Sorosa fonds Latvijā faktiski vairs praktiski neko nedara. Vai šodien tiešām šo terminu nevajadzētu pārtraukt lietot, jo, nu, likt bēdiņās vai iekavās var, bet, nu... to es arī nelieto, es viņu ieliku iekavās, kā teikt, lai būtu saprotams, par ko ir runa. Bet man, piemēram, nav saprotams, vai es esmu Sorosīts un man nav es arī domāju, zināms saraksts. Es domāju, ka tu esi noteikti Sorosīts, jo tu esi, kā teikt, cilvēks ar progresīviem uzskatiem, kas grib pārveidot sabiedrību, līdz ar to tu esi noteikti Sorosīts. Lūk, mēs beidzot iegūvām kaut kādu definīciju. Un noslēdzošais jautājums, kas tavā skatījumā, tu mini Twitterī, ka tu cenšoties būt objektīvs, kas tavā skatījumā pēc definīcijas ir objektīva žurnālistika un kā tu to faktiski izpaudi? Objektivitāte manā izpratnē ir tā, ka es cenšos iekāpt dažādās skurpēs. Es varu iekāpt arī tavās skurpēs. Es ļoti bez šaubām, es teiksim, elementāri saprotu tevi un visus pārējos. Man un geju kurpēs arī vajadzētu iekāpt. Bez šaubām. Jebkurās kurpēs es varu iekāpt. Un man tas nesagādā grūtības. Iepretim, teiksim, dažiem sorosītiem, kaut kādīgi viņiem ir ļoti grūti iekāpt Lemberga citu, kurpēs. Nu, kāpēc uzreiz Lemberga? Bet, teiksim, šī agresivitāte, šī, kā teikt, mēģinājums noteikt otru cilvēku kaut kādīgi nolikt, noniedzināt. Nu, tā ir tāda. Tāpēc ir šī negatīva attieksme pret sorosītiem. Tieši šīs arogances un augstprātības dēļ. Ja jau jūs esiet progresīvi, tad ar cieņu izturēties pret tiem, kur nav tik progresīvi. Nevis aiz savus progresivitātes, tad visus, kas nav vēl izauguši līdz jūsu līmenim, nu, kā pret tādiem niecībām izturaties. Tāpēc arī šī attieksme. Atvainojiet lūdzu. Ļoti labi. Mēs vismaz ieguvām definīciju, kā jau es teicu, Sorosītiem daudz maz kompaktu. Un es teikšu šajā brīdī, paldies, Ben, ka atnāci. Paldies, ka sarunājāmies. Paldies, man bija interesanti. Es ceru, ka klausītājiem arī. Jā. Tu klausies 5 LV.